Es biju skatījies kaut kādu krievu kanālu. Tu ne? Tad kāds bija ierakstījis, ka komentētāji bija teikuši krievu kanāla komentētāji, te nāk mazās, bet lepnās Latvijas komandas. Jā, tāds, un vispār tāds, bija šausmi, ļoti aizkustinoši bija arī tā hokeja, kad gāja tā leģendārā Kanādas un Latvijas spēle, kā krievu skatītāji tur atbalstīja mūsējos, un komentātori ļoti labi izteicās. Un to es arī teicu, ka tu nevajag jaukt politiku ar iedzīvotājiem, tās divas dažādas operas. Un gribētos, lai visi dzīvo tā draudzīgi un viens otru atbalsta un priecājās, un man patīk, ka tas tagad bija. Un otrs, protams, tas, kas Ukrainā tagad notika, tur arī es kaut kā jūtu līdzi un vēl joprojām jūtu līdzi un uztraucos par to, kas tur notiek. Šodien tur atkal kaut kāda pavērsiena jauna ir, ka tur Krimā kaut kādi krievi ir uzvilkuši, es nezinu, ieņēmuši Krimas domi un uzlikuši Krievijas karogu augšā, tā ir Ukrainas pilsēta. Mm-hmm. Tā kā es arī ticu, ka tiem ukraiņiem arī viss būs labi, jo viņi laikam tagad ir tur, kur mēs bijām pirms kādiem 21 gada. Tiešām kaut kādas tās paralēles, vai ne? Tā briesmīgi tā padomā, bet mums jau kaut kā viss atrisinājās uz pozitīvo posti, jāatcer, ka viņiem arī vēl. Jā, bet nu, es vakar vienu citu raidījumu, citā radiostācijā dzirdēju un sapratu, ka mums ir daži frukti ar tādu dzīvo joprojām, kurus, man liekas, ka vajadzētu izolēt no sabiedrības, kuri mēģina kaut kādas līdzīgas aktivitātes te. Latvijā joprojām, nu jā. Jā, nu daži ir tādi ekstrēmisti. Un Man rādi, jā. Un Ne, zīme bija man tika rādīt. Jā. Un trešais ir, un es ceru, ka Ukraiņu tautai tiešām viss izdosies, un mums ir jāpalīdz, man prieks, ka mēs uzņemam slimniekus, kuriem te ir iespēja ārstēties, lai viņus neārestētu tur, kā es saprotu, vai ne? Vairs jau neārestēs, tagad jau tā, man liekas, mierīgāk. Bet tu esi kādreiz Ukrainā dziedājis? Nē, esmu. Oh. Man vienīgā saistība ar Ukrainu, man ir dzīvo draugi Ukrainā. Tās meitenes divas, kas savulaik uzņēma Putnu Valters un Kaži, kad bija Eirovīzijā, tad viņas bija gides, tā kā, bet viņas tagad strādā sabiedrisko attiecību aģentūrā, viņas man arī sūtīja visu laikā, viņas tur palīdz. Un vēl bija man jāieraksta ukraiņu valodā es skrienu, ko es vēl neesmu izdarījis. Un viss tā ir man saistība. Bet varbūt tieši tagad ir tā zīme, tām zīmēm, kas tev jāatmin, ka nu varbūt īstais laiks tagad ierakstīt. Varbūt. Es nezinu kā vispār. Ukraiņu? Jā, varbūt. Es vispār padomāšu, nav slikta doma. Nu, trešais, protams, Eirovīzija, par ko visi arī runā. Un cepās, un, protams, ka mums arī visiem mūziķiem bija pārsteigums tas, ka uzvarēja kūku dziesma, bet kūku dziesma ir ļoti lipīga, vienkārša, un kā es Twitterī jau teicu, nekāda šausmīgā māksla tur nav, bet es domāju, ka Eiropai viss būs skaidrs, viņas 100% pamanīs. Jo visiem tā kūkas garšo. Jā, bet tas Baltkrievijai esot par siera kūku dziesmu, saucās cheesecake. Un mums ir cake to bake, viņiem ir cheesecake. Un es saku, ka mūsējiem vainies ļoti labi, vai nu ļoti slikti. Bet mums jau nevar vispār iet sliktāk, mums jau nav ko zaudēt pa lielam. Mēs varam atkal ticēt, ka mums izdosies. Ļoti precīzi. Jā. Tā kā, Bet nu katrā ziņā varbūt, ka tā liekas, ka nu man žēl, ka tādi mūziķi, kas ir tiešām ļoti gatavojās un ieliek lielu darbu un tērpus un šovu un tas Dons un Samanta Tīna un arī tu savu. Man žēl, ka Olga netika finālā, man ļoti žēl bija. Nu jā, un tad kaut kā tā liekas, ka nolaižās rokas, ka tad nu nav jēga vairs to mēģināt, ne? Tev jau ir nolaidušās, tu tagad es kā viest. Es esmu atmetis ar roku, jā, man bija Banjo Laura pēdējā, un es toreiz domāju, ka šī ir labākā dziesma un man, ko ir piedāvāt, un viņai arī bija milzīgs atsvars atbalsts no ārzemēm, un toreiz, ka viņi gribēja, lai šī dziesma uzvar, un viņi neuzvarēja, un es sapratu, ja šī tā dziesma neaizēs, tad droši vien, ka Latvijā es neko vairs nepiedāvāšu, bet Tagad kā viesis uzstājies. Tagad kā viesis, un es varbūt kādam citam kaut ko uzrakstīšu vai kādai citai valstī, bet tur nekad nezinu, ko tā žūrī tur izlems, un mums jau pa lielam tā ir Latvijā, kurš ir pelnījis braukt, un tā arī bieži vien. Bet zini arī tos, ka savukārt tie, kas aizbrauc, ja arī kaut kas ļoti labs aizbrauc, tad viņu tur sabradā Eirovīzija lielā Eiropa un kaut ko un iznīcina, un īstenībā tad atkal ir žēl to mūziķu. Piemēram, es domāju, ja es būtu Eirovīzijas projektu vadītājs, es noteikti visu izmainītu, visādas lietas, un varbūt tas kaut ko varētu mainīt. Es noteikti zinu, ko darīt. Mm-hmm. Tagad gan nav stāsts par Eirovīziju, bet es noteikti liktu, ka žūrijā vispār nesēž neviens latvietis, ka žūrijā salasītu ārzemnieku komandu, kas ir mūzikas cilvēki no dažādām valstīm, kur nepazīst nevienu mākslinieku, kā viņš izskatās. Varbūt kāds viņam ir fons, vai cik viņš ir labi visu gadu uzvedies, vai viņš ir kaut kur bijis
piedzēries vai kādu izšķīries, viņam nekas tas nav jāziņo, jo Eiropa neko to nezina. Kā viņi redz tās dziesmas un tos šovus? Un ot, lai viņi pasaka. Varbūt arī. Jā, a, jo te nāk līdz katram, Marta Kukarana bija uzrakstījusi ļoti skaistu blogu vakardien. Varat Twitterī apstīties manā kontā, es viņos retvītojas, kur viņai virsraksts ir fonam, ir nozīme. Un viņa rakstīja arī, ka cepu kūku uzvarēja lielā mērā arī tāpēc, ka viņam nav nekāda fona, nav nekas bijis tāds kā piesieties. Es domāju, ka viņa uzvarēja tāpēc, ka tas bija kaut kas tik ļoti vienkāršs un tik... Jā, tik daudziem, arī. Tik daudziem, kas tajā laikā skatījās olimpiskās spēles, puse skatījās olimpiskās spēles un tā puse, kas skatījās Eirovīziju. Jo viņi jau sirsnīgi un pozitīvi cilvēki. Tajā pusē bija ļoti saprotam šī dziesma. jā. Un manam vijolniekam vienam, kas man bija skatījis, viņš laikam runāja ar kādu savu radinieku un viņa mamma vai vecā mamma arī bija nobalsojusi tieši pa viņiem. Viņš prasīja, kāpēc? Viņš saka, lā, viņi tādi... Negribas tur kaut kādu tādu gruzonu klausīties, tur kaut kādu dramatismu šausmīgu, un gribējās kaut ko tādu vieglu, pozitīvu, un viņa bija tāda viegla, pozitīva, jā. Par kūku cepšanu. Jā, man arī izskatījās tādu vieglu, pozitīvu. Ļoti vienkārši izskatījās, jā. Tā, saprot, ar viņiem ļoti daudz cilvēku, kas par viņiem balsoja, varēja asociēties ar viņiem. Nu, jā, jo cevišķi, jā. Es vien, savējais. Jā, viņi bija ļoti tuvu tautai, ļoti tuvu. Labi, viss Eirovīzija, viss mums tūlītās. Vēlam veiksmi jebkurā gadījumā, jo tagad, mūsu vārds tam visam iet apakšā. Mums tagad jānospēlē viena jauna dziesma vēl no Martas Rītovas. Kā mēs darām? Vai tu viņu komentē šo dziesmu? Un tad tu izstāstīs vēl pēc tam. Mums tūlītās arī beidzās Eiras. Nu, es varu paspēt. Ko tad? Noklausīties un nokomentēt? Jā, es domāju, ka mēs varam mazliet noklausīties un īsu komentāriju. Un pēc tam tu vēl izstāstīs par svētdienu šo. No labi. Muzikālās bankas jaunums. Un man jāaiziet Martas Rītovas jaunā dziesma. Šādos brīžos vairs nezinu, kur iet. Šādos brīžos man jāaiziet Marta Rītova un jaunums muzikālajā bankā. Man liekas, ka Marta ir nomainījis stiliņu, kā tev, Laura. Liekas, tur tagad pirmo reizi klausījās līdz galam, mēs vēl neesam nospēlējami. Varbūt aranžējuma ziņā Marta ir nedaudz pamainījusies, bet tīri melodiski un harmoniski, man liekas, ka ļoti Marta. Man grūti, es nevarēju saprast piedziedājumā vārdu, par ko tur bija stāsts, ka viņi uziet tur augstu, es nevaru atšifrēt vārdus, bet viņi tāda, vairāk tāda noskaņa dziesma, tāda elektroniska, bet man grūti pateikt, Martai tas lielais pluss ir, ka viņai ir tāds savs, vispār tas savs skanējums, kurš nav līdzīgs nevienam citam, man šķiet, uzreiz var atpazīt, ka tā ir Marta Rītova, un tas, man liekas, ka ir labi jebkuram māksliniekam, ka tev izdodās atrast to savēju, un ja instrumentāli šeit ir kaut kas jauns, tad varbūt melodiski un harmoniski ir diezgan Marta. Nu, bet instrumentāli tomēr tiešām, jā, tāda ļoti blīsta skanējums, jā. Ja, jo agrāk Marta diezgan samērā, pat ar klavierēm tikai, tie bija pirmo reizi, ka viņi bija. Man šķiet, ka man vislabāk patīk Martas dziesma, viena cita dziesma, tāda. Rakstiet, mainiet vārdus. Varbūt tā, jā. Bet to mēs tagad nespēlēsim. Nē. Okay. Labi, tagad mums ir viss. Bet apsveicu Martu ar jauno dziesmu. Jā, arī Marta Rītova man jāaiziet arī muzikālajā bankā, tātad balsojums šodien sākās, varat balsot par savām mīļajām dziesmām. Top 15 jau sākam, jau mēs rīkot vēl. Tu apsolījies izstāstīt, ja man tev ir uzrakstīts šaus. O, jā, svētdien, mīļie draugi, svētdien visiem vakarā ir jābūt pie televizoriem. TV3 sāksies jaunais televīzijas šaus ar nosaukumu Izklausies redzēts. Es ik pa brīdim atgriežos televīzijā kā vadītājs, un šis būs mans, mūsu jaunās sezonas svētdienas vakaru lielais televīzijas šaus. Tas ir jau visā pasaulē pazīstams, un arī Latvijā tagad ir tapusi versija, latviešu versija. Un angliski tas šaus saucās Your face sounds familiar. Tava seja izklausās pazīstama. Bet mēs nolatviskojam, kā izklausies redzēts. Nu jā, un tur Latvijā populāri mākslinieki 10 sacentīsies tajā, kurš spēs labāk atdarināt kādu vai nu pasaules, vai jau Latvijā esošu superzvaigzni. Tev ir jāizskatās, tev ir jāizklausās, tev ir pat jāuzvedās kā tajai zvaigznē. Tev jāmēģina nokopēt viss, kas tajai zvaigznē ir, un tad vērtē žūrija. Un skatītāji nebalso, šajā reizē nevarēs kāds reģions atbalstīt īpaši savējos.
Un neviens nekrīt ārā no tā šova. Bet mēs pazīsim tos, nu, viņi būs tur pārģērbti, nogrimēti, uzpolsterēti. Jā, mēs zināsim, kas ir zem šīs maskas, jūs vai zināsiet. Pēc tam tikai to atklās. Jūs zināsiet, jūs visu sapratīsiet, jūs jau patiesībā pirms priekšnesuma zināsiet, kas tas ir, ko tūlīt jūs redzēsiet. Bet ļoti interesanti būs vērot tas, kā, jo mums strādā uz šova labākie grimētāji, kāda Latvijā ir. Un tērpu mākslinieki, un vispār tas šovs būs, man patīk jaunas lietas, tā nebūs kaut kāda entā sezona, kādam jau iepriekš redzētam šovam, bet tas būs kaut kas pilnīgi svaigs un jauns. Bet tu būsi savā tēlā. Man jau vispār, jā, ko tu atdarini, Laura Reiniku? Es saku, jā, ļoti labi tevi nogrimēšu, nu viens pret vienu, jā, es būšu pats un varbūt kādā vienā redījumā es kaut ko arī pats darīšu. Nē, es domāju, ka tev arī vajadzēja, nu ir zinām arī pasaulē daudz redījumu vadītāji tāds pilgti, tev vajadzēja katrā redījumā arī kaut ko. Nē, nu zini ko, man tie stresi nepatīk un nekādi konkursi man vairs nepatīk. Nē, tu jau nebūtu konkursi, tu būtu vadītājs vienkārši katru reizi citā lomā tu būtu. Nu es nezinu, bet tur redz ir formāts un mums jāievēro tā kā visā pasaulē ir. Jūs pirkāt licences. Jā, tas ir pēc licences un tur arī licencē ir, kad tam vadītājam arī jābūt pašam mūziķim. Paldies, esmu. Gan tas. Jā. Nu, tā kā svētdien vakarā tiksimies, izklausies redzēts. Un cik ilgi tad ies šitas šovs? 10 nedēļas. Tas ir viss pavasars. Jā, un tur ir laba doma tam visam, kad uzvarētājs finālā nevis naudu dabūs sev, bet viņš dabūs sev, bet tā nauda viņam būs jānovirza kādam labdarības mērķim, kaut kā tas ir izvēlējies. Jā, tas ir ļoti labi. Tas tā kā arī bija kora karos arī, vai ne? Jā. Nav obligāti jāizvēlas savu dzimtā pusi, bet katrs var izvēlēties, kā viņš grib kaut kam labam. Labi. Jā. Nu tad mēs gaidām šovu. Aicinām par tevi balsot. Sestdien visi dodas uz Ķīpsolu, kas grib vēl reini grasēt. Jā, bet es nezinu, varbūt tas ir slēgtais pasākums pēkšņi tagad. Nē, Ķīpsolā tie ir grāmatas, vai tas nevar būt slēgtais. Nē, tur ir visi aicināti, tas ir lielais tāds vairāk dienu, man liekas, tie Baltijas grāmatas svētki. Jā, laikam, jā. Okay. Mm-hmm. Nu jā. Jā. Un paldies visiem, es ceru, ka jūs atbalstīsiet dziesmu zīmes pašiem jāatmin. Labi, lai iet, mēs jau esam bišķiņ ievilkoši, tūlītās arī kultūras zīmes. Bet forši parunājam. Jā, tā.